Tagad pašmāju aktualitāte. Šodien notiks jau 4. Latvijas kapitāla tirgus forums, kas kuplā skaitā pulcēs jomas politikas vedotājs, eksperts un arī entuziastus. Forums veltīts uzņēmēju auditorijai, lai iepazīstinātu ar Latvijas kapitāla tirgus iespējām, sniedzot vērtīgus padomus un daloties ar pieredzes stāstiem. Vienlaikus formā diskutēs arī par to, kas vēl darāms, lai regulējums un kapitāla tirgus ekosistēma būtu efektīva un darbotos uzņēmumu attīstības un valsts konkurētspējas interesēs. Un par visu plašāk jautāsim Latvijas Bankas prezidenta vietniecē Santai Purgailē. Labrīt! Labrīt! Ja viens no foruma mērķiem ir iepazīstināt uzņēmumus un ar Latvijas kapitāla tirgus tendencēm, iespējām un arī citu uzņēmumu pieredzi kapitāla tirgu, kāds vispār ir bijis aizvadītais gads tieši kapitāla tirgu? Nu, pēdējo pāris gadu laikā kapitāla tirgus piedzīvo tādu tā kā transformāciju. Un redzam, ka ar vien vairāk uzņēmēju redz un saskata kapitāla tirgu iespēju savai attīstībai, redz, kādā veidā šobrīd viņi var būt daļa no tā, un arī pārējie visi iesaistītās puses ir strādājuši diezgan aktīvi pēdējos gados, lai šo infrastruktūru, jeb ekosistēmu attīstītu un pilnveidotu tā, lai tā būtu arī draudzīga gan ieguldītājiem, gan šiem te emitentiem, jeb uzņēmējiem, kas vēlas savu darbību kapitāla tirgu veicināt. Jā, un es arī saprotu, ka tieši uzņēmēji ir visvairāk aicināti uz šodienas forumu. Kādēļ tieši viņi, kādēļ tieši uzņēmēji? Latvijas Banka ļoti daudz strādā pie tā, lai Latvijas uzņēmējiem un īpaši godprātīgiem Latvijas uzņēmējiem būtu pieejami finanšu pakalpojumi. Un faktiski mēs daudz runājam par dažādiem finanšu pakalpojumiem, bet visi centrā, protams, ir kreditēšana vai nauda, kas ir vajadzīga priekš investīcijām. Un lai ekonomika attīstītos, tās pamatā ir jābūt šādiem jaudīgiem uzņēmējiem, kas vēlas un var īstenot dažādus attīstības projektus, un tam ir nepieciešams investīcijas. Un kapitāla tirgus ir viena no iespējām arī uzņēmējiem spērt šo attīstības soli, saņemt šo finansējumu, un tāpēc mēs gribam aicināt uzņēmējus, lai arī tie būtu klātesoši šajā diskusijā par to, kas tad īsti ir tās iespējas, kā tās vislabāk izmantot, kādas izvēles izdarīt un faktiski kāds labums tad būs gan viņiem, gan Latvijas ekonomikai. Jā, nu jāteic, ka attīstības finansējuma pieejamība, jaudīga uzņēmuma attīstība, Latvijas konkurētspēja un ekonomikas izaugsme arī ir pie mērķiem. Nu varētu teikt, ka mērķi tāda ambicioza, bet vai tā rīcība kopumā mūsu valstī nav tāda visai gausa ar šo mērķu sasniegšanu? Es piekrītu, ka mērķi tiešām ir ambicioza un arī valdība ir uzstādījusi pietiekoši ambiciozu mērķi sasniegt tirgus kapitalizāciju 9% no iekšzemes koprodukta. Ja? Ņemot vērā, ka tieši akciju kotācijā tirgus kapitalizācija ir nu, pat nedaudziem 2% labāk situācija pie obligācijām, tur jau gandrīz 4%, bet jāsaka, ka tas mērķis tiešām ir ambiciozs. Tāpēc ir šobrīd tāda ļoti liela apņemšanās, ka mums kopā ir šis jāpaveic. Mēs, kā, protams, uzraugs un regulators arī daram savu darbu un ļoti labus rezultātus esam sasnieguši, lai vienādotu šo te pieejamību kapitāla tirgumu visā Baltijā, strādājot ar Baltijas kolēģiem kopā, esam faktiski padarījuši pilnīgi līdzvērtīgas iespējas visiem Baltijas investoriem, neskatoties uz to, vai tā ir Latvija, Lietuva, Igaunija, teiksim, šie procesi ir vienādi. Cik katrā laikā šo jūs minēto valdības mērķis pār var nu, tā sasniegt, jo mērķis ambicios tiešām, un tad kas ir tie mājasdarbi, kas ir vēl darāmi? Ja viens no svarīgākajiem mērķiem, un pie kā arī valdība šobrīd strādā, ir izskatīt lielo valsts kapitāla sabiedrību kotāciju biržā. Tur ir vairāki labumi no tā. Pirmkārt, un visu svarīgāk ir, protams, arī šiem uzņēmumiem ir nepieciešams papildus finansējums, jo būšana biržā nav tāds pašmērķis. Birža ir iespēja saņemt finansējumu, veidoties, pārveidoties, kļūt caurspīdīgākiem, jo kļūstot publiskam uzņēmumam, ļoti liels uzsvars tiek likts tieši uz pārvaldības jautājumiem. Tā ir viena sadaļa. Otra sadaļa, protams, ienākot lielām valsts vai pašvaldību kapitāla sabiedrībām,
birža kļūst likvīdāka, interesantāka gan investoriem, gan tiem, kas vēlas savu uzņēmumu tur kotēt. Un tas nozīmē, ka ir jo lielāka aktivitāte iegūst visas puses. Ja? Un mēs redzam no mūsu kaimiņu pieredzes, ka šādu lielu uzņēmumu ienākšana ir tas pirmais moments, kad tā sniega bumba sāk velties un reāli sāk tā aktivitāte jau augt uz, un attīstīties. Bet, ja reiz runājam par finansējumu saņemšanu, bieži nākas arī dzirdēt no uzņēmējiem, kā viņas sūdzas par to, ka ir grūtības tiešām arī atvērt kontus un ir sadarbībā ar bankām stipri apgrūtinoša. Ko Latvijas banka tieši dara, lai šo situāciju risinātu un padarītu vieglāku? Jā, mums ir pilnīgi skaidrs uzstādījums, ka godprātīgam Latvijas uzņēmējiem ir jābūt pieejamiem kvalitatīviem finanšu pakalpojumiem. Un tāpēc viss mūsu darbības plāns tiešām arī šogad ir vērsts tieši šī mērķa sasniegšanai. Strādājam kopā ar partneriem. Vakardien Finanšu sektora attīstības padome pieņēma tādu 20 punktu plānu, kas visiem kopā ir jāizdara, lai šo mērķi sasniegtu. Un tur ir virkne lietu. Mēs turpinām strādāt pie regulējuma pilnveides valstī kopumā. Mēs kopā ar investoriem esam identificējuši, kas ir tās jomas, kas būtu jādara arī pašām bankām. Un trešā, man liekas, svarīgākā joma, par ko mēs diskutējam un kā uzraugs, esam arī diezgan vokāli par to, ka bankām primāri ir jāuzlabo savu klientu apkalpošanas kultūra, informācijas pieejamība, produkti dažādi riska produkti jāievieš, lai katrs saņemtu to, kas tiešām viņa vajadzībām ir nepieciešams. Jūs jau faktiski norādāt uz vienu no tām problēmām. Ko darīt tam uzņēmējiem, iedzīvotājiem, ja ir tās problēmas un neved tā komunikācija ar banku? Jā, nu visu pirms jāsaka, ka bankas un klienta komunikācija, tas ir tāds līguma attiecību jautājums. Ja? Un pirmām kārtām, protams, jāmēģina šīs te savas darījuma attiecības risināt, un arī katram klientam ir tiesības jautāt pēc skaidrojuma, pēc plašākas informācijas, pēc caurspīdīguma. Ja? Ja nevadās, un joprojām, protams, ir situācijas, kad arī šī te sadarbība iesprūst, tad mēs aicinām, protams, klientus vērsties pie mums, Latvijas bankā ar šo te sūdzību, arī Finanšu nozars asociācijā ar ombuds, kas izskata šāda veida sūdzības. Un redzam, jā, ka šķetinot šīs te sūdzības vienu pēc otras, arī atrodam to labāko risinājumu, un bieži vien tas ir kaut kur pa vidu. Ja? Ir jābūt bijis kaut kam kādam solītim no klienta puses, bišķiņ vairāk spērtam, un, protams, arī no bankas puses ir jābūt bijis labākai komunikācijai un skaidrošanai. Vai šajā ceļakartē, jeb šajā 20 punktu plānā ir arī kādu prasību, iespējama mīkstināšana? Vai nebūtu tik sarežģītā situācija tādam investoram ienākt? Es gribētu teikt, ka pēdējos gados regulējums ir ticis ļoti, ļoti pilnveidots, padarīts elastīgs. Un es teiktu, ka šobrīd bankām ir ļoti brīva vieta tā kā darboties ar savu riska apetīti, ar savu, teiksim, mērķa klientu formulēšanu. Tā kā, protams, arī regulējums ir visu laiku tādā aktīvā pilnveides fāzē, ja, jo ārējā vide mainās, Eiropas regulējumi mainās, starptautiskās prasības mainās, un mēs visu laiku tam pielāgojamies. Ja, bet man liekas, svarīgākais ir tas, ka saprast, kādā veidā šo te pietiekošu elastīgo regulējumu tieši piemērot dzīvē. Un visa pamatā šeit, jāsaka, ir samērība. Tas svarīgākais vārds ir samērība visā, ko mēs daram. Par tehnoloģiju attīstību vēl arī runājot, jo tā aizvien attīstās un pasaulē popularitāte aizvien straujāk arī iegūst dažādi jauni finanšu pakalpojumu risinājumi. Kā mums, kā Latvijai ar to sokas vai vispār mums ar to sokas? Jā, mums kaut kā ir iegājies, ka publiskā telpā ir tāda kā pieņēmumi, ka Latvijas fintech jomā nekas īsti nenotiek. Bet es gribētu gāst šos te pieņēmumus un teikt, ka Latvijas finanšu tehnoloģiju uzņēmumu kartē ir vairāk nekā 120 dažādas jomas uzņēmumi. Tas ir daudz?
Es teiktu, jā, pietiekoši priekš Latvijas, kur ir pietiekoši kvalitatīvi. Ja? Jo jau pāris gadus atpakaļ mēs uzsākot, prioritizējot tieši arī šo jomu, teicām, ka mums ir svarīgāka kvalitāte, nevis kvantitāte. Gribam mācīties no kaut kādām kļūdām, ko mūsu kaimiņi pieļāva, un tiešām veidot infrastruktūru, kur šie te finanšu tehnoloģiju uzņēmumi ir gaidīti, kuriem spēles noteikumi šeit ir skaidri. Licencēšanas procesu esam pilnveidojuši, padarījuši ļoti vienkāršu un ātru. Tā kā es teiktu, ir visas iespējas Latviju izvēlēties kā fintech bāzes vietu, jo pēc tam visa Eiropa ir pilnībā pieejama šiem te pakalpojumiem un ne tikai Eiropa. Protams. Cik ātri tādu licenci var iegūt? Principā tie ir pāris mēneši, ko mēs pēdējā laikā esam pietiekoši jau daudz strādājuši, un arī šobrīd jau rindā ir vairākas kompānijas tieši uz darbības atļaujas saņemšanu. Mm-hmm. Taču, ja mēs runājam par šīm tehnoloģiskajām attīstībām, līdz ar tām, protams, nāk arī krāpniecība. Piemēram, pērn 4 Latvijas lielāko komercbanku klientiem tika izkrāpti līdzekļi 12,7 miljonu eiro apmērā. Kādēļ, jūsuprāt, tik daudz iedzīvotāju uz tā uzķerās un tiek apkrāpti? Jā, šī tiešām ir būtiska problēma. Mēs redzam, ka pirmkārt tur pamatā ir arī finanšu pratības jautājumi, jo ļoti bieži un viens no šiem krāpniecības veidiem ir tieši investīciju krāpniecība, kur tiek piedāvāts ieguldīt naudu ar ļoti labām atdevēm. Un mēs tāpēc aicinām ikvienu Latvijas iedzīvotāju, kā saka, septiņreiz nomērīt pirms vai nu veikt maksājumu vai apstiprināt kādus savus bankas datus nodot trešajām personām. Ja? Te šeit jābūt ļoti, ļoti piesardzīgiem. Aicinām izmantot Latvijas bankas mājaslapā pieejamo informāciju, kas ir licencēta ieguldījuma pakalpojuma sniedzēja. Tā kā es teiktu, ka pirmkārt ir jābūt tiešām pašiem ļoti piesardzīgiem, ir ar ļoti lielu atbildību jārīkojas ar saviem internetbankas datiem un tos tiešām nedrīkst dalīties, bet, protams, arī kopumā jāstrādā gan tiesību sargājošām institūcijām. Mēs esam vērsuši uzmanību arī uz telekomunikāciju pakalpojumu sniedzējiem, kuri vēl var strādāt aktīvāk, lai jau novērstu vispār to iespēju nonākt līdz šim te klientam. Jā, jo, diemžēl, ziņu lentēs varam redzēt, ka šie virsrakti atkārtojas no dienu no dienas. Nu, mākslīgais intelekts tam absolūti nepalīdz. Jā, paldies par sarunu, lai tiešām izdevies kapitāla tirgus forums, lai izdodas arī definēt to, kas ar tajā kopējā regulējumā vēl uzlabojams tajā tirgus ekosistēmā, lai tā būtu efektīva, un arī paldies šorīt par sarunu.